Šoreiz Vidzemziņās skatieties. Elektrības jaudas trūkuma dēļ tiek traucēta pārtikas ražošanas uzņēmuma attīstība. Sējas novadā tiek veidots pirts muzejs. Vidzemes augstskolā jau otro gadu notiek lekciju cikls Zaļā dzīvesveidu skola. Valmierā jau 17. Reizi notiek starptautiskais jauno pianistu konkurss. Pēc Vidzemziņām raidījums autoplācis. Bīriņu pagasta pētnieciskā jaunsaimniecība Gundagas ir vienīgā saimniecība Latvijā, kas deklarējusi un realizē izpētes un tehnoloģijas attīstīšanas darbus. Tās īpašnieks Andris Ancis Špats ir tehnisko zinātņu doktors un savu saimniecību attīst ar pašu nopelnīto līdzekļu ieguldīšanu pētījumos. Pašlaik saimniecība realizē dažādu Latvijā audzētu ogu cukātus, kas Latvijā ir ļoti pieprasīts. Šeit ogu žāvēšana notiek zinātniskā līmenī, jo caur dažādiem pētījumiem un eksperimentiem tās tiek izžāvētas saglabājot tajās iespējami maksimālo vitamīnu devu. Faktiski tā ir jauna koncepcija pasaules mērogā, ja? Jo žāvētas ogas visi zināja, ja? Žāvētas cukrogas visi zināja, ja? Bet lūk panākt, ka žāvētās ogās un augļos ir glikoze un fruktoze, to es šobrīd vēl neesmu lasījis. Saimniecība Gundagas savas tehnoloģijas ražo pati, pārbūvējot dažādas iekārtas pēc savām vajadzībām. Par cik mēs nonācām, ka varam ar žāvēt ogas ļoti zemā temperatūrā, 50 grādos. Līdz ar to tāpat kokrūpnieku tehnoloģija noder arī mums. Vienkārši tikai nav gatava žāvēt gatava veidā. Lūk, mēs pērkam bankrotējušos saldējumu pārvadāšanas kastes un viņus pārtaisam par ļoti modernām žāvētavām. Te var redzēt, ka te ir 37 grādi temperatūra, ja? Un mitrums 24%. Tas ir nozīmē, ka vēl tās ogas ir mitras. Tad, kad viņas būs gatavs, tad būs ap 7, vai ne, Līvija? Pat 5, 6, pat, ja? Ja? Lūk, katrā kamerā var mērīt, redziet, temperatūru. Pēc jaunsaimniecības tehnoloģijām un zināšanām Latvijā strādā un attīstās jau trīs uzņēmumi – Rāmkalnos, Babītē un Ventspils apkaimē. Taču attīstīties un pavairot ražošanas apjomu pašās Gundagās traucē elektrības jaudas trūkums. Mūsu jaudas tik tiešām ir izsmelts un paradoks ir tāds, ka neskatās to, ka mēs esam 50 km no Rīgas, mums nav elektrības. Mums nav elektrības. Mēs jau trešo gadu esam spiest tā, kā dienā, teiksim, ja mums vajag vāramo katlu, mēs izslēdzām saldētavu, lai mums neizsist korķis. Vairāk par 40 ampērēm mēs nevaram dabūt. Zinātņu doktors atzīst, ka šajā apkaimē elektrības jaudas trūkums ir problēma jau vairākus gadus, jo pat netālu uzbūvētas ēkas nevar nodot eksploatācijā, jo tām nav vajadzīgās elektroenerģijas jaudas. Pagaidām saimniecībā papildus enerģijas iegūšanai ir iegādāti dizeļmotori, taču šāda elektrības ieguva ir dārga un saražotā elektroenerģija ir nepietiekama ražošanas paplašināšanai. Pašvaldība tur neko nevar izdarīt. Viņai varētu varbūt tas kaut ko darīt, griezties pie Latvenergo. Ja? Pagājušajā gadā jau es aizsūtīju vēstuli līdz Latvenergo. Pirmā atbilde bija nekas, nav iespējams un tā tālāk. Tad paldies Dievam Latgales tai krīzē. Laicim redzot valdībā un kas tur skatījās visu to situāciju elektroapgādu, uzgāja mūsu to problēmu, ka mums atie nav elektrība, ne tikai Latgalenā, bet šeit vidzeme pierīgā nav. Tad atnāca tāda vēsts, ka uz gadu beigām jums nomainīs tur to transformātoru, jo galvenais jau projekts jau tur ir sen izstrādāts, viss tur izstrādāts, nav tik nomainīts. Ja? Cik tas varētu prasīt? Nedēļu darbu vai divas nedēļas darbu, ja? Tagad pagāja vecais gads un pienāca jaunais. Tagad tā, neviens nekādu atbildi nedod, tā, varbūt uz jāņiem, vai ne? Gundagu īpašnieks atzīst, ka būtu gatavs savu produkciju realizēt arī ārvalstīs, jo pieprasījums ir no Francijas, Somijas un Skandinavijas valstīm. Taču pašreizējā situācija šo attīstību liec un nav skaidrs, kad un vai vispār elektroenerģijas jauda tiks palielināta. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē. Tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionāla mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic
cirsmu fonda sagatavošanu izstrādēji. Iepērk mežus īpašumā, cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un Massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265 55 924, Massalacā 293 99 935. Tirdzniecības centrā Valleta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Plašākā izplūdes sistēmu izvēle Vidzemē. Izplūdēja remonts, uzstādīšana, piegādes tieši no ražotāja. Piedāvājumā arī citas auto rezerves daļas. Plašāk lāstā izlēmās un fasādās motulu eļas. Veicam arī automašīnu sagatavošanu, tehniskai apskatei, to apkopes riepu montāžu balansēšanu. Piedāvājam komerctransporta remontu. Labas cenas, atlaides pastāvīgajiem klientiem. Vidzemes izpūtēja centrs Valmierā, Kauguri ielā 13. Veikals Veļas pasauli aicina pircējus uz lielo atlaižu bumu. Sieviešu un vīriešu veļai atlaides līdz pat 70%. Dāmām zeķis un zeķu bikses ar atlaidēm no 30 līdz 50%. Plašāk lāstā halāti un pidžamas ar 30% atlaidi. Ienāciet un iepriecināt sevi ar izdevīgu pirkumu. Jūsu veikals Veļas pasauli Tirdzniecības centra Valleta 3. Stāvā. Veikalā ķēriens Valletas 4. Stāvā mainījies gandrīz viss preču sortiments. Šobrīd pircējiem par izdevīgām cenām tiek piedāvātas dažādas preces bērniem – apģērbi un zeķu bikses, aksesuāri un rotaļlietas. Dāmas aicinātas iegādāties kvalitatīvas zeķu bikses un bezvīļu veļu. Nepalaidiet garām arī iespēju līdz mēneša beigām iegādāties vāzes un parfimērī gan sievietēm, gan vīriešiem ar 30% atlaidi. Veikalā Volkings sezonas preču izpārdošana turpinās. Visu janvāri atlaides vīriešu, sieviešu un bērnu apaviem līdz pat 60%. Veikals Volking apavi visai ģimenei. Būsiet mīļi gaidīti Tirdzniecības centra Valleta 2. Stāvā. Kaut vai pavisam neliela, pirtiņa savulaik bija katras latviešu sētas neatņemama sastāvdaļa. Tā bija vieta, kur cilvēki ne tikai attīrīja savu miesu, bet arī dvēseli. Tāpēc, lai saglabātu mūsu senču pirtiešanas tradīcijas, Karlsona ģimenes ejas novadā pirms 4 gadiem pašu spēkiem aizsāka veidot savdabīgu brīvdabas muzeju. Tajā iespējams aplūkot vairākas pircēkas, kas uz šejieni atceļojušas no dažādiem Latvijas novadiem. Tiesa gan ideja par šādu kolekciju saimnieks aizguvis Somijā. Somijā ir līdzīgs muzejs tikai plašs, nu, teiksim, 70. Gados viņš bija aizsākts un sabūvēts daudz pirtis. Tas ir tā, kādreiz es turien braucu, nu, ja man būs daudz naudas, tad es varu būt, ja varēšu atļauties, tad sākšu taisīt muzeju. Tā vienā brīdī bija labie laiki, tad it kā sāka, tad beidzās viņi, bet nu tad jau palēnām gan jau uz priekšu turpināsim. Pirts muzeja izveidēja Sējas novada domi atvēlējusi zemes gabalu Murjāņu salkrastu šosejas malā. Šajā vietā pašu spēkiem izcirsti krūmi un izrakti vairāki dīķi. Šobrīd šeit izvietotas 4 pirtis, tomēr saimnieka mērķis ir vismaz 25. Uz muzeju gan vedo tikai tās pirtis, kas vairs netiek izmantotas un lielākoties atrodas pie pamestām mājām. Saimnieki tās atjauno, lai pirtiņās atkal varētu pērties. Samērā daudz, viņas vienkārši ir jāmeklē un... Kā teikt, jo mums jau tās tradīcijas pirts ir. Latvijā jau viņas ir, un ja ir tradīcijas, tad ir arī saglabājušas. Protams, es domāju, pēc 100 gadiem viņas būs daudz mazāk saglabājušās, bet vēl. Viņām ir arī jābūt dažādām. Mēs arī skatāmies, nu tagad jau, pat cik mums dažas ir, mēs skatāmies, lai tomēr viņas atšķirtos. Savulaik latvieši pirtis esot cēluši ne no tiem labākajiem materiāliem, bet gan no tā, kas gadījies par rokai. Latgales pusē kāds saimnieks pat pamanījies pirti uzcelt no dzelzceļa gulšņiem. Netālu no Rēzeknes viņi ir nākusi un, laikam, tur ceru laikos ir mainīti gulšņi dzelzceļam un, nu, kā palikuši pāri, un tad saimnieks ir
No tiem arī uzbūvējis. Starp mājiņām ar skaidu jumtu redzams arī kāds strādnieku vagoniņš, kas no ārpuses it nemaz nesaistās ar pirti. Viņa savā laikā Latvijā ir nonākusi no Skandināvijas, kad piedojās pirmie nomas punkti, kur nomāja celtnieku vagoniņus. Un tad, nu kā Skandināvi, viņa atsūtīja ne tikai, kur darbiniekiem pārģērties un birojas, bet arī uz pirtas Latvijai atsūtīja. Kā zināms, agrākajos laikos pirtiņas nebija aprīkotas ar visām mums tik ierastajām ērtībām un dažai grīdas vietā bija tikai smiltis. Tāpēc, lai pirts priekus pēc senšu tradīcijām varētu baudīt arī ar ērtībām, saimnieki uzsākuši celt jaunu melno pirti. Šim mērķim izdevies piesaistīt arī Eiropas fonda līdzekļus. Lai ir iekšā ūdens, lai ir silta priekštalpa, lai ir kur arī noģērbties. Un kas arī būtiski lielākām kompānijām. Jo visas šīs mazās pirtis ir tā, nu, ieiet cilvēki 4, nu, varbūt maksimums 10, bet ja 10, tad, nu, nevar ieiet reāli. Nepietiks tik daudz gara. Pašiem saimniekiem gan labāk patīkot pērties senajā melnajā pirtī. Šim mērķim pie mājas uzlieta pirmā no Latgales atvestā pirtiņa. Tā arī regulāri tiekot kurināta. Bez pirts priekiem šeit tiekot žāvēt arī gaļa, kas senajiem baļķiem piedevusi īpašu smaržu. Karinam te uz nagliņām un žāvējam. Žāvējam. Nu, reāli mēs esam tagad uzķēruši to, ka jāžāvē ir vienu dienu. Jo tā kā senči žāvēja, ka tur nezin cik ilgi un gandrīz no tā, lai iznāk tas augstais kopinājums, tas ir, nu, milzīgi zudumi. Mēs izņemam to gaļu, kas te ir sākārt, un pēc tam pašajam pirtī. Tai melnajai pirtī ir tas, kad ir, nu, īpatnēs specifisks gars, teiksim, tīri dēļ tā, kad ir nedaudz arī diesodrēji no sienām, kas atdod to smaržu un garšu. Jā, nu, tas ir tas, kas, teiksim, nu, protams, tas, ka tā ir vissterilākā vieta. Nekur tik sterila nav, ka vēl operācijas zālē varētu būt līdzīga. Tas gan nekas, ka viņa ir melna, bet sterila viņa ir. Saimnieki atzīst, ka šis hobijs ir diezgan dārgs prieks. Tāpat pašiem rūpīgi jāsako līdz, kā norit tēkas pārvešanas darbi, lai pēc tam to atkal varētu salikt kopā. Tomēr Karlsona ģimene priecājas par ikvienu pirtiņu, ko izdevies saglabāt un atkal atjaunot. Zaļā dzīvesveida skola, kas Vidzemes augstskolas bibliotekā notika jau 10. Reizi, kā vienmēr pulcēja ļoti lielu interesantu skaitu, kuri atnākot uz nodarbību vienu reizi, turpina tās apmeklēt un uz tām aicina arī savus draugus. Šoreiz nodarbības vadītājs stāstīja par to, kas pat tiešām ir zaļš un kas tikai par to izliekas. Nu, es stāstīšu par to, kā atšķirt zaļus no nezaļiem produktiem, kā atšķirt tos, kas patiesi ir zaļi, un tos, kas izliekas par zaļiem. Tas, man liekas, pats galvenais, jo meli mūsu veiklos ir tik ļoti daudz, ka kādam ir jāpasaka arī taisnība. Nu, es nesaku, ka tā vienmēr ir no taisnība, bet, nu, to es esmu caur savām pumpām, kriņķiem un arī dažreiz slimībām atradusi. Dzīvot zaļi nenozīmē tikai pirkt ekoloģiskus produktus, šķirot un dzīvot vides audzējošās ēkās, bet tikpat svarīgi ir pievērst uzmanību garīgām vērtībām, kas tiek darīts arī zaļā dzīvesveida skolas nodarbību laikā. Zaļais dzīvesveids tas ir ne tikai dzīvot zaļi un ēst un ekoloģiski tur tādus tīrus produktus un dzīvot ekoloģiski būvētās mājās. Tas nav tikai tas. Runa ir arī par garīgo, mūsu garīgo kultūru. Un ja jūs atceraties pirms gada, šeit tiešām pirms gada šeit ciemojās Janīna Kursīte, kas savukārt par mūsu tautas vārda stiprumu runāja un stāstīja par zilā kalna Martu un pulcēja ļoti daudz cilvēks un Valdis Cēlms, kurš ir zīmju pētnieks. Zaļā dzīvesveida skolas nodarbība tematika kreiz atšķiras, piemēram, dabīgā kosmētika, pirts kultūra un citas. Šīs nodarbības galvenais uzdevums bija interesantiem likt saprast, kas tad īsti ir zaļais dzīvesveids, moda vai reāla nepieciešamība. Es jau kaut kādu labu laiku nedomāju par to, kas ir moda. Tas, laikam, es domāju, nāk ar gadiem kaut kādā veidā, un, jo šis zaļais dzīvesveids, viņi īstenībā ir kļūst par arī manu nepieciešamību. Visi zina, ka šī pasaule ir pārapdzīvot. Ar to es arī sākšu savu lekciju. Tad 7 miljārdi ir par daudz. Tiem, kas mūs raustais tiem diedziņiem, viņiem var to saprot. Viņiem var sākt nepietikt resursu, gaisa, tīra, ūdens. Un viņi domā, vajadzētu kaut kā to planētu atvieglot no šīs trakotās sugas. Bet tā, lai viņi arī labi mums par to samaksā. Tā ir vienīgā atbilde, kad veikali ir pilni ar kaitīgiem produktiem,
jo no sākuma tā ir pārtika nedzīva, saķīmiķota, sakrāsota. Tā ir kosmētika, tā ir sadzīves ķīmija, un beigu galā tie ir medikamenti, visa tā industrija, jūs vēl neesat gana slims, tad jūs varat naudu daudz labi izdot ar pārtikas piedevām. Par zaļo dzīvesveidu interesējas ne tikai studenti, bet arī dažādu paaudžu Valmieras iedzīvotāji. Pagājušajā gadā bija regulāri šiem pasākumiem, un es tajā dalos pieredzē savām kolēģiem, ka man īpaši patika pagājušajā gadā zeltīta kaviera, kad bija... Cēlums bija par latviskām zīmēm stāstīja, un īpaši palikusi atmiņā ir ežu šefa Rolands, kad viņš bija, ka mēs skrējām pa Valmieru un orientējāmies un darījām visās tās lietiņas, ko mēs ikdienā nedarām. Pirmo reizi atnācu. Nu, un kāda bija tā motivācija? Tā tīra temats vai arī tīra pats zaļais dzīvesveids? Tādēļ, kad man šobrīd ir aktuāls temats šis, jo es rakstu savu gada projektu par to, un tādēļ es arī domāju, ka varbūt kaut ko iegūšu šeit. Vidzemes augstskolā zaļā dzīvesveidu skola nav vienīgais pasākums, kas veicina izpratni par zaļo dzīvesveidu. Regulāri notiek arī tirdziņi, kuros studentiem un Valmieras iedzīvotājiem ir iespēja pārdot vai iedot citiem sev vairs nevajadzīgās lietas. Un jau otro gadu norisinās konkurss arī dienesta viesnīcās, kur iedzīvotāji savā starpā sacenšas par to, kuras ēkas komunālo maksājumu salīdzinājumā ar pagājušo gadu būs vismazākie. Šodien Valmieras kultūras centrā pulcējās talantīgākie jaunie pianisti no 30 Latvijas, Krievijas un Lietuvas mūzikas skolām, lai savu sniegumu rādītu 17. Starptautiskajā jauno pianistu konkursā. Tā mērķis bija veicināt un attīstīt pianistu radošo un profesionālo izaugsmu, kā arī pilnveidot viņu uzstāšanās prasmi. Šogad konkursā piedalās no 30 Latvijas mūzikas skolām 56 dalībnieki. Vēl arī ir Lietuva un Krievija. Šogad pirmo reizi pie mums ir Lietuva un Krievija. Tas ir Klaipēda un Kaļiņingrada. Mēs esam ļoti priecīgi, jo konkursa geogrāfija paplašinās. Un tas ir liels gandarījums mums. Kas varbūt no tādām pilsētām, kas pirmo reizi piedalās? Pirmo reizi mums no Latvijas ir Ludza, Talsi, Jēkabpils. Un tātad es jau teicu Kaļiņingrada un Klaipēda. No Klaipēdas meitenītei 6 gadi. Un tāda pavisam jaunākā konkursa dalībniece. Jaunie pianisti 4 vecuma grupās atskaņoja 17. vai 18. gadsimtā komponētu skaņdarbus un dalībnieku pārstāvētās valsts komponistu skaņdarbu. Dalībnieki konkursam gatavojās apzinīgi, dienā klavieru spēlējot 3 līdz 4 stundas. Es esmu atbraucis no Beļas. Un cik ilgi tu spēlē klavieru? Es klavieru spēlēju jau 3 gadus. Un kas tev visvairāk patiek klavieru spēlē? Nezinu. Tu pats izdomāji spēlēt klavieru, tad tomēr tev vecāki to izlēma? Mani vecāki izlēma, bet man jāspēlē klavieres. Bet tev patīk pašam? Jā. Bet cik ilgi tu spēlē klavierus? Nu, jau 2 gadus. Un vai patīk? Nu, nē. Negribas. Kādēļ nē? Tātad, kad visu laiku tur kaut kur jāpiedalās un tā ātri jāspēlē. Konkursa dalībnieks vērtēja jau pieredzējusi žūrī, kas atklāja, ka mūzikas skola audzēkņu sniegums ar katru gadu uzlabojas. Jaunie pianisti daudz labāk sākīs uz skaņdarbu emocionālo noskaņu, kas klavieru spēļu ļauj izpildīt daudz kvalitatīvāk. Mēs, protams, vērtējam audzēkņu spējas, audzēkņu varēšanu, viņu profesionālo līmeni, viņu virtuozitāti, viņu formas izjūtu, viņu kvalifikāciju, sagatavotību visā šajā. Un, protams, kad arī ir, nu, bērnam ir talants, lielāks viņš ir pievilcīgāks, jā. Teiksim, viņš atstāja vairāk iespaidu ar savu priekšnesu, un tas arī, protams, ir arī vērtējumā. Man vienmēr, teiksim, audzēkņos ir, nu, liksties fascinējoši, teiksim, kad audzēkņus aptver formas izjūtu, kad viņš šo skaņdarbu aptver no pirmās nodas līdz pēdējai, kad nav tāda, teiksim, spēle, nu, fragmentāra. Jā, kad viņam ir šī formas izjūta, tas man vienmēr licies, ir ļoti tāds, nu, zināms talanta rādītājs. Konkurss sniedz jaunas atklāsmes nevien konkursa dalībniekiem, bet tā bija vieta, kur arī pedagogi varēja apmainīties pieredzē ar Latvijas un citu valstu kolēģiem. Godalgotie konkursa dalībnieki šogad balvā saņēma naudas prēmijas un piemiņas balvas par Valmieru.
tirdzniecības centrā Valletta, janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valletta pašā Valmieras centrā. Pensionāru dienas centrā Atvasar, 4. 26. janvārī 10. Zolītes spēle, 10.30. vingrošana, 13. groziņu pēcpusdiena. 5. 27. janvārī 10.30. deju kopa, 13. angļu valoda, 14. vācu valoda un 16. klūdziņu pīšana. Valmieras kultūras centrā 29. janvārī 2016. Raimonda Paula labdarības koncerta izrāde Melodijas spēks. Piedalās Jelgavas Tirkijas krāsas kors, deju studija Benefice, Jelgavas 4. vidusskolas absolventu koris Spīgana un dziedātājs Žorža Siksna. Ienākumi no koncerta tiks ziedoti labdarībai Kristīgā žēlsirdības centra zupas virtuvē Valmierā. Biļetes biļešu paradīze kasēs. Valmieras kultūras centrā 28. janvārī 16.00 16. jaunredz deju konkurss. Ieja divi lati. Biļešu iepriekšpārdošana kultūras centra kasē. Apgūst surdo tulka specialitāte par valsts budžeta līdzekļiem Sociālās integrācijas valsts aģentūras koledžā Jūrmalā www.sifa.gov.lv. Šoreiz liesmā lasiet nākotnes pianistu zvaigznītes Valmierā. Mērovic un mūsu laiks. Sodi neatrisina problēmu. Darbi, domas un sports Burtnieku novadā. Nākamajā diennaktī Vidzemē mākoņu daudzums turpinās samazināties. Naktī debesis brīžiem skaidrosies, tomēr vietām iespējams arī neliels sniegs. Savukārt dienā debesis būs daļai mākoņains un ik pa laikam uzspīdēs arī saule. Pūtīs dienvidu austrumu vēša ar ātrumu 3 līdz 7 metri sekundē. Gaisa temperatūra naktī atzisīs no mīnus 8 līdz mīnus 15 grādiem. Savukārt dienā gaisa temperatūra gaidāma no mīnus 6 līdz mīnus 12 grādiem.